Labdien! Šeit Jevgeņš. Un šodien mēs esam Latvijas valsts mežos. Šodien es jums stāstīšu par jautājumiem, kurus jūs jau mums neesat uzdevuši, bet ļoti gribētu, lai jūs mums viņus uzdod. Tātad pirmais jautājums. Kas ir labāks? iPhones vai Samsung? Labāk ir Nokia. Tā otrais jautājums. Ir labāks. Desa vai cīsiņš? Desa, jo desā ir cīsiņš. Un tas ir viss šodien, jo vienkārši vairāk jautājums, mēs jums vairāk nevaram izdarīt.